Re! Viss ēters ir te! Latvijas teātra vidū sevi ir pieteikusi jauna teātra apvienība. Es Arte, kuras dibinātājs un mākslinieckais vadītājs ir režisors Elmars Seņkals. Tās kodolu veido pagājušā gada Latvijas kultūras akadēmijas dramatiskā teātra aktiera mākslas ar specializāciju leļu teātra mākslā absolventi. Viņiem 2 gadu garumā Seņkals pasniedz aktiera meistarību. Pirmā apvienības izrāde pēdējās stundas, kas pirmizrāde piedzīvos 1. Februārī, top sadarbībā ar Dirty Deal teātro. Un vairāk stāsta mūsu kolēģe Ilze Strenga. Ļauj aiziet, tā aiziet. Aiziet kosmosā. Nu jā, tagad tā. Jauna teātra apvienības nosaukums Es ar te apliecina komandas vēlmi būt šeit un šajā laikā. Vēlēšanos ieraudzīt vienam otru un arī pašiem sevi. Nosaukumā iekodēts arī pats mākslas process. Arte, art, māksla un mūsu katra individuālā es klātbūtne tajā. Apvienības līderis ir režisors Elmārs Seņkovs. Gribējās tā pāriet pāri lielam tiltam, aiziet apsīties, kas tur ir. Nu, patiesībā tas arī es nogriezu par to stāstu. Un tad, jā, super, un mēs sapratām, mēs ejam atpakaļ, jo tāpēc mēs jau tur nepaliekam tagad. Mums vajag iet atpakaļ un sākt no sākuma. Savā spalkajā balsī kusiņām cietā rīt. Balansē, Elizabete, nepāršāju. Viņas sejā bija redzama visu viņas jaunību. Arvien vairāk cilvēki novērtē tādas īstas lietas, grib redzēt. Bet tā ir arī ļoti jūtīga tēma, jo dokumentālāku tēmu paņem un jo īstāk viņi grib parādīt, jo grūtāk iespējams viņi ir uzlikt uz skatuves. Jo tā ir skatuve tāda no tā. Bet tie ir dzīvi cilvēki, tas nav feiks, ja tā var teikt. Tas ir vienkārši tā ir patiesība, ko tu lietas uz skatuves. Viņam kurā gadījumā būs simpātiski. Varbūt viņa būs asa un varbūt viņa nevienmēr būs patīkama, bet viņa būs patiesa. Mēs paši ejam tieši izpētīt, kā tur tiešām ir un iejusties tajā vidē, lai tas būtu pēc iespējas tuvāk realitātē. Mēs vispār pēc noteikumiem nedrīkstam klientus mīļot, mēs nedrīkstam ar viņiem iesaistīties. A kur tad viņa to visu dabūs? Pirmā apvienības izrāda pēdējās stundas pēta vecumu. Aktieri paši piedalījušies cilvēku izpētē un vērojumus ietvēruši dramaturģiskā materiālā. No dokumentalitātes mēs veidojām literatūru, bet tā dokumentalitāte bija ļoti svarīga, lai mēs vispār varētu atspērties. Un, protams, daudzas lietas ir mūsu, varbūt tās arī interpretācija, loģiski, bet svarīgi, ka mums bija materiāls, par ko domās strādāt. Un, patiesībā, tu parādās šo stāstos daudz dažādas citas tēmas, un mēs... Tas sākuma punkts bija vecums, bet beigās mēs nonākam līdz pilnīgi citām pārdomām. Notikumu un vērojumu teātra formā ļauj ielūkoties notiekošajā daudz dziļāk un redzīgāk. Izrādes notikums un konflikts veidojas satikšanās brīdī ar šiem cilvēkiem. Mēs spētījām tos aprūpētājus, gan kā viņi strādā ar tiem klientiem. Un, protams, saskaroties ar to vecumu, ir kaut kāds tāds nostaļģija. Par saviem vecvecākiem, par tiem veciem cilvēkiem, par viņu dzīves stāstiem tu līdzpārdzīvo. Tā tas ir. Izrāde pēdējās stundas pirmizrādes svinēs 1. Februārī. Dirty Deal teātro. Ilze Strenga, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.